Re, viss ēters ir te! Situācija ir stabili dramatiska. Tā amatpersonas pat labam raksturo situāciju Jēkabpilī. Iepriekšējās divās diennaktīs ūdens līmenis Daugavā pie Jēkabpils pazeminās nepārtraukti, taču lēni. Upe Jēkabpilī aizvien ir pilna vižņiem un leduskustība minimāla. Valnes var neizturēt, ja ledusmasa sāks kustēties, pirms tas būs nostiprināts. Un plašāk stāst Judīta Čunka. Vairākas brigādes jau trešo diennakti cenšas stiprināt aizsargvalni upes kreisajā krastā. Darbi nerimst ne mirkli. Šis ir pats darbu epicentrs. Vispirms krastam tiek uzklāta plēve, un tad virsū tiek likti milzīgi smagi smilšu maisi. Bet pāri tam tiek nobērta zemeskārta. Šāds uzbriedis valnis ir apmēram kilometra garumā. Ik pa brīdim šajā sienā var redzēt mazas tērcītes, un tādas ir samērā daudz. Un vietās, kur ūdens sūcās, redz, te var arī tieši redzēt, ir salikti maisi, bet tepat blakus ir izveidojusies vēl viena sūce. Ledus masa te spiežas valnī, jo Daugava šeit met loku un veido gultni. Valnis ir pārmircis, turklāt. Nelielā posmā valnim pa ārmalu ir izbūvēts gāzes vadatzars. Šī iejaukšanās dambļa struktūrā to ir vājinājusi. Tas viss kopā rada bažas par izturību. Situācija joprojām ir stabili dramatiska, ja, jo tas dambis var neizturēt jebkurā brīdī. Ja tas ledus, piemēram, sāk kustēties šobrīd, un, nu, kamēr viņš vēl nav līdz galam nostiprināts, var notikt jebkas. Bet šobrīd ledus stāv, nekas nenotiek. Viņš nav izkustējies un pie tā, ka ūdens krītas, un nav nekādas pārliecības, ka viņš vispār izkustēsies šobrīd. Patiesībā Jēkabpili sargā nevis dambis, kārtīga hidrobūve, bet gan zemes valnis, kas īsti nav piemērots šādai stihijai. Dambiem ir atsevišķa tehnoloģija, kā viņus dara. Tur ir mālaina grunts, akmeņaina un tam līdzīgi šeit, tajā laikā, lai aizsargātu pilsētu, tas bija 86. Ja nemaldos gads, pieņēma lēmumu, dabūja finansējumu un bēra šo dambi. Nu, droši vien no tiem materiāliem, kas bija pieejami, lai tikai nosargātu nevis ūdens iekļūšanu pilsētā, bet ledus masu iekļūšanu pilsētā. Ja, tātad viņš bija valnis, kurš aizsargāja pilsētu no ledus masām. No kanalizācijas sakām šaipus valnim turpina spraukties ūdens. Tas esot saistīts ar ģeoloģiskiem procesiem. Valnis atrodas uz dolomīta. Dolomītam, kā jūs zināt, ir daudz un dažādas plāksnes, un ūdens līmenis spiežot, viņš kaut kur citu spiež laukā. Ja? Nu, tad parasti no dolomīta uz Daugavu iet ūdens, tad, kad viņš spiež uz šeit, viņš nāk augšā un loģiski, ka tie nāk kaut kādi gruntsūdeņi laukā. Lieljaudas sūkņus vēl neesot vajadzības izmantot. Tos liks lietā, kad situācija normalizēsies un ūdens vairs nepieplūdīs. Nav vērts pārsūknēt pieplūstošu ūdeni, jo tad notiek šī ūdens cirkulācijas stimulēšana un tiek vairāk notiek šī arī dambja skalošana un cita lieta, un tad tas tiešām to stiprību viņam vairāk vēl samazina, tāpēc jāpagaida, kamēr viss nomierinās. Šobrīd atrodamies Daugavas labajā krastā iepratim klosterim. Tajā pusē notiek valņa stiprināšanas darbi, bet šeit, kur ir Krustpils aizsargvalnes, situācija ir daudz labāka. Valnī neredz tikpat kā nekādus bojājumus. Dambis ir rekonstruēts pēc citas tehnoloģijas. Tur šī Daugavas puse ir betonēta, un tāpēc viņš ir krietni izturīgāks un krietni vairāk spēja cīnīties pret šādām stihijām. Arī labajā krastā ūdens vēl nav pilnībā atstājis māju pagalmas, tomēr situācija te tiek raksturota kā droša. Taču kreisajā krastā, kamēr tur nebūs nostiprināts valnis visa bīstamā kilometra garumā, iedzīvotāji vēl nevarēs atgriezties mājās, lai arī līmenis ir nokrities un satiksmei jau ir atvērtas dažas ielas. Judīta Čunka, Aigars Kovļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.